Re, viss ēters ir te! Kandidātu sarakstu šodien iesniedz arī Nacionālā apvienība partija. Šodien arī oficiāli atklāja tās premjera amata kandidātu vārdu, un tas ir Siguldas mērs Uģis Mitrēvits, kurš vēlēšanās startēs kā pirmais no Vidzemes vēlēšana apgabala. Plašāk par apvienības deputātu amata kandidātiem Madara Līcīte. Nacionāla apvienība kā savu galveno mērķi min Latvijas Latviju un vēlēšanām izraudzījusies moto vienā valodā. Partija soli iestāties par ģimenēm un bērniem, sociālu atbalstu palielināšanu, izglītības pieejamību. Nacionāla apvienība ir par obligātu militāro dienestu vīriešiem un brīvprātīgu sievietēm. Nacionālajai apvienībai arī šajās vēlēšanās nav jāmeklē savu identitāti. Mums var piekrist, mums var nepiekrist, bet mēs zinām, kas mēs esam. Mēs zinām, par ko mēs esam, un mēs turpinām tādu būt. Partija lēmusi ilglaicīgo premjera amata kandidātu Robertu Zīli nomainīt ar Siguldas mēru Uģi Mitrēvitsu, jo Zīle mēsot atbildīgi darba pienākumu Eiropas parlamentā. Mitrēvits izraudzīts, jo viņa vadītajā Siguldā netrūkstot labu piemēru, ko savā ikdienā labprāt baudītu visa Latvijas sabiedrība. Mans mērķis ir izveidot komandu, kas spēj veidot mūsu valsti par energo patstāvīgu, militāri labi sagatavotu valsti, kur ir labā kvalitātē izglītība, kur ir kvalitatīva medicīniskā aprūpe. Rīgas saraksta līderi būs parlamenta priekšsēdētāja Ināra Mūrniece, Zemgales sarakstā priekšgalā būs Edviņš Šnore, Latgalē parlamentārietis Edmunds Tērumnieks, bet Kurzemē ekonomikas ministre Ilze Indriksone. Mūsu virziens visiem ir kopīgs, tā ir augoša, latviska, droša vide, droša valsts, un es domāju, ka tur mums visiem ir viena saprašanās. Deputātu kandidātu vidū bijušais ekonomikas ministrs Jānis Vitenbergs, rakstnieks Rimants Ziedonis, bērnu ķirurgs Dzintars Mozgis, jaunā zinātniece Ieva Siliņa. Es ceru, ka vēlētāji dos mums mandātu un spēju doties uz priekšu, strādāt pie latviskas valsts, pie Latvijas, kurā zinātne un augstāka izglītība tiek cienīta, kur katram bērnam ir tiesības iegūt izcilu izglītību valsts valodā. 14. Saeimas vēlēšanās no Nacionālās apvienības kandidē kopumā 115 cilvēki. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.